Krievijas sāktais karš Ukrainā turpinās jau pusotru gadu, un savā ziņā tas jau ir kļuvis par daļu no mūsu ikdienas. Taču tas nenozīmē, ka esam ar to samierinājušies. Gluži pretēji, reizē ar karu par ikdienu kļuvusi arī neatlaidīga un spītīga palīdzība Krievijas agresijas plosītajai Ukrainai. To pierāda arī biedrības agendumu rīkotie auto konvoji. Un šodien Jaunmārupē savā ceļā devās 100. Twitter konvojs. Un brīvprātīgo šoferus ceļā pavadīja arī Ģirts Svirbulis. Šīs nedēļas konvojā mašīnas jau sagatavotas un arī brīvprātīgie šoferi sapulcējušies un drīz saņemts atslēgas, lai dotos ceļā uz Ukrainu. Šāda aina šeit Jaunmārupē vērojama jau 100. Reizi. Par godu apaļajam ciparam pirms starta katram pa kūciņai. Daudz no šoferiem jau vairs nespēj saskaitīt, cik reizes braukuši uz Ukrainu, bet citam šis 100. Konvojs būs pirmais. Godīgi sakot, es nezinu skaitu. Nu, tas ir, var teikt, vienīgais, kā es var būt mans ieguldījums, lai to visu varētu apturēt, palīdzēt. 100. Konvojs, bet tev kurš? Pirmais. Tas divas nulis jānoņem nost vienkārši. Tā nu ir sanācis, kad esmu palicis bez darba, līdz ar to var atļauties ir nedaudz vairāk nepagulēt tajā nedēļas nogalē un attiecīgi pirmdienā varbūt nedaudz vairāk pagulēt. Līdz ar to tad, nu, tas dotais laiks jāizmanto kā var un pēc iespējas labāk. 100. Konvojā uz Ukrainu dosies vairāk nekā 30 vieglie auto, kā arī divi pasažieru autobusi, kravas auto un pat durbes zemnieku ziedotā piena cisterna. Tā turpmāk Ukrainā vadās dzeramo ūdeni. Piens palika mazāk un tā vajadzība, kad izskanēja, ka ūdeni jāved, ir sapratām, kad stāv brīvi, kad šis īstais brīdis mūsu roka arī pielikt šajā lietā. Mašīnas uz Ukrainu nedodas tukšā, gan šoferi, gan citi ziedotāji tās pielādē ar noderīgām lietām. Piemēram, Jelgavas nozolnieku airētājs sarūpējuši pat laivas. Kajaki Zviedrijas armijā ir pat apbruņojumā un varbūt Hersonā noderēs, bet arī drēbes ir no sākanā krūstiem. Atsaucība joprojām milzīga, entuziasms nenoplaukst, absolūti ir gan brīvprātīgo netrūkst, kas grib tās mašīnas dzīt. Gan cilvēki ziedo mašīnas, arī ļoti daudz kā mašīnas. Man katra diena, ko mēs turpinam, ir pārsteigums. Tādā ziņā, ka tas tomēr apbrīnojam ilgi. Un joprojām cilvēki, jā, tas entuziasms neapstājās absolūti, tā kā mēs esam forši tauti. Gan organizatori, gan brīvprātīgie šoferi pārliecināti apņēmība un vēlme palīdzēt neapsīks līdz pat Ukrainas uzvarai. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.